Bet šodien valdības mājā eksperti un amatpersonas no valsts pārvaldes tiesības sargājošajām iestādēm, nevalstiskajām organizācijām un arī ārvalstīm diskutēs par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja nākotni. Diskusijas dalībnieki mēģinās saprast, kurš no valsts kancelejas un iekšlietu ministrijas vadīto darba grupu priekšlikumiem, kā sakārtot iekšējo konfliktu posītā biroja darbu, ir vislabākais. Vairāk jautāsim sabiedrības par atklātību Dēlna direktoram Gundaram Jankovam. Labrīt! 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 Tātad, kā jūs šobrīd vērtējat korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbu, vai ir tā, ka izskatās iekšlietu jomas pārzinātāji, ka šobrīd trūkst skaļu lietu, ko mēs no malas varam redzēt, ko birojas ir paveicis un, teiksim, skaļu atrisinātu gadījumu saistībā ar korupciju? Tātad par to var arī spriest pēc, tātad tādējādi var spriest arī par biroja darbu. Nu, mēs redzam, ka korupcijas novēršanas apkarošanas biroja strādā, un, ja mēs runājam par skaļām lietām, nu, viņas nav tik vienkāršas, lai pietiekam īsā termiņā viņas atrisinātu un novest līdz tiesas spriedumam, kurš izstājies spēkā. Bet kopumā es gribētu teikt, ka knābā ir šie te konflikti un ir arī šīs te institucionālās problēmas, kaut vai no tā viedokļa, ka starptautiskās institūcijas ir pateikuši, ka knāps ir maksimāli jādistancē no politiskās ietekmes. Respektīvi, jādara viss iespējamais, lai premjerai būtu mazāk ietekmu uz knāpu darbību, uz knāpu amatpersonām. Līdz ar to pagājušajā gadā ir bijuši divas komisijas, kuras ir vērtējuši knāpu darbību un normatīvos akts un nonākuši pie kaut kādiem zināmiem secinājumiem. Viena komisija, ka jāstiprina nesošais modelis, otra komisija, ka knāps ir jānodod iekšlietu struktūrai. Un ko Dēlna ir darījusi? Dēlna no savas puses 14. Gada nogalā vērsās pie premjerministres ar aicinājumu šo jautājumu nesasteigt un šos te divus variantus, un varbūt rodas arī trešais vai ceturtais variants, nodot tādā plašākā publiskā apspriešanā, kur sanāk kopā gan valsts, gan nevalstiskās puses eksperti. Mēs esam pieaicinājuši arī starptautisku ekspertu no ASV, kurš ir pētījis visā pasaulē labos piemērus korupcijas novēršanas apkarošanas birojiem. Un tādā veidā izdiskutēt piedāvājumus un saprast, kā mums virzīties uz priekšu. Konkrēti, kādus soļus jāizdara, kas ir jāizmaina, lai knāps darboties efektīvi. Kaut arī izskaust šos te personālajie konflikts. Manuprāt, ja iestāde ir sakārtota struktūra, skaidri nosacījumi katram darbiniekam, amatpersonai, kā viņai jārīkojas, nevajadzētu rasties šādām problēmām un konfliktiem. Jankau kungs, jau minējāt, izskanējuši tātad vairāki priekšlikumi par to, kā varētu turpmāk darboties knabi. Viens no tiem ir šīta knabas sadalīšana. Nododot to daļu ministrijai, kas nodarbojas ar dažādu noziegumu izmeklēšanu un savukārt to daļu, kas pēta partiju finansējumu valsts kontrolē. Jūsuprāt, kādai būtu jābūt biroja nākotnē? Viennozīmīgi es gribētu teikt, ka tām nedrīkst sadalīt. Ja mēs sadalam, mēs pirmkārt nonākam pretrunā ar to, ko vispār mēs esam radījuši. Starptautiski arī knāps ir atzīts kā laba institūcija, kur ir darbot spējīga. Ja mēs dalām un nododam, pieņemsim, politisko partiju uzraudzību valsts kontrolē, šeit jau rodas fundamentāla problēma, ka valsts kontrole nav operatīvās darbības subjekts. Ja viņa, kontrolējot politiskās partijas, konstatē darbības, kur jāveic operatīvas darbības, viņa to vienkārši nevar izdarīt, jo viņam tādas funkcijas nav. Un tad atkal ir jāsadarbojas ar knābu. Un, manuprāt, visefektīvākais sadarbības modelis ir pašā iestādē, ja tas ir pietiekami skaidri atstrādāts. Tāpēc knāp nodot arī iekšlietu struktūrām, man teiks, tā arī būtu kļūda, kaut vai no tāda aspekta, ka tiesību sargājošo institūciju skaits nonāk viena politiskā spēka rokās, respektīvi iekšlietu ministra rokās. Un nav noslēpums, ka iekšlietu struktūrai pašai problēmas dotajā brīdī ar to, kas viņiem ir, un vēl nododot knābu, man tā liekas, vienkārši viņš pazudīs. Un tādā veidā būs strīp pār vispār korupcijas apkarošanai valstī. Tad skaidrs ir viens, ka sadalīt biroju nedrīkst? Es uzskatu, ka nedrīkst.